Sveiki! 2000. gadu pirmajā desmitgadē dzīve Rīgas mikrorajonos bija daudz savādāk nekā tā ir šobrīd. Es atļaušos pat teikt, daudz bīstamāk. Gopstops jeb telefonu vai maka nolopīšana tumšu ielu stūros bija ikdienas sastāvdaļa, un atrašanās uz ielas pēc 2022 varēja izvērsties diezgan ekstrēmi. Šajā reizē pie mums viesojās pazīstamais repers Elfs. Viņš bija atsliecinieks daudziem kriminālo 2000. Raksturīgajiem notikumiem. Aizgāja ciet, viņi tur bija narkotikas salietojušies piekāvu un beigās čalis uztaisīja rozīti un pārgriezis viņam rīkli. Kas bija bēdīgi slavenā Ziepniekkalna banda? Kā reperis kļuva par bandas darbību atsuliecinieku? Bišķī tas toksisms, ka tev arī jādzīvo bišķī to kriminālo dzīvi, tu pat pats to gribēji, pats to domās kultivēji, ka tev vajag būt kaut kādam straglam. Par uzaugšanu bandītiskā vidē tas viss jūs sagaida turpinājumā. Ja vēl neesat informēti, iesaku izmēģināt LVBet kazino. Tā ir modernākā kazino platforma un viens no top kazino kantoriem visā Latvijā, kas piedāvā arī vecās labās spēles kā Book of Ra, bet iespēja vinnēt šeit ir daudz augstāk. LVBet mūsu tagadējie partneri, kas speciāli priekš jums izstrādājuši ekskluzīvu dīlu. Proti, tikai reģistrējoties ar mūsu partneru linku, jums ir iespēja iegūt unikālas ekstras, un viena no tām ir 550 griezieni. Vislabākais ir tas, ka naudu var izņemt jebkurā brīdī. Reģistrējies, izmanto sniegtos bonusus, links ir aprakstā. Ziepniekkalna banda tā tika dēvēts jauniešu grupējums 2000. Gadu pirmajā desmitgadē, kas burtiski terorizēja rajonu, zogot mašīnas, rīkojot nelegālas autosacīkstus un beigās arī sadedzinot tās, lai tādējādi slēptu savu noziegumu pēdas. Par bandu ir minēts arī interneta resursos, kur tiek akcentēts, ka situācija tajā laikā bijusi patiesi katastrofāla. Tāpat grupējums nodarbojās ar dārziņu dedzināšanu, zādzībām un citām kriminālām lietām, kas vietējos iedzīvotājos iedvesa šausmas. Tā kā tā nebija vienīgā banda, kas izcēlās ar kriminālām darbībām, minējuši arī citus gadījumus, par kuriem informējuši tā laika masu mediji. Reperis Elvs bija tieši liecinieks daudzām bandas darbībām, par cik viņš ar lielāko daļu tās locekļiem uzauga vienā pagalmā un bija kopā ar viņiem vēl pirms viņu darbības kļuva izteikti krimināls. Tas kontingents, ar ko es uzaugu, principā, protams, kad lielākā daļa nāca no diezgan nelabvēlīgām ģimenēm, kur vecāki izteikti alkoholi un tā tālāk. Nevienam nebija naudas, visi mēģināja 13-14 gadu vecumā vienkārši dabūt naudu kaut kur. Un, protams, zakšana tā bija ikdiena. Es mazāk nevarēju vienkārši satikties tāpatās. Ja tu satikies, tu vajadzēji kaut kādu alkoholu, un pat cik nebija naudas, tad vienmēr bija tas kriminālais mindsets, ka kaut ko vajag nozagt. Viņš pavadīja to laiku ar bērnības čomiem, kas izaugot kļuva krimināli, devē par šakaļu laiku, jo nepārtraukti notika netaisnības un pat zakšana arī savējo starpā. Tas kalpoja par iemeslu, kāpēc viņš nevienam nerādīja pat savas omas augļu dārziņa atrašanās vietu, jo zināja, ka viņa tā saucamie čomi agri vai vēl ķersies klāt arī pie tā. Tu vienkārši izgāji ārā ar to kompāniju un tu nezināji, kas notiks tajā dienā. Mēs vienkārši staigājām, mēs pēkšņi viens aizdzina dārziņu, vienkārši skatos, vienkārši viss mežs deg, vienkārši viss skrien projām, vienkārši kaut ko smējās. Jā, bija ļauni cilvēki. Tu pat nezini, kāpēc vienkārši tā tendence kaut ko tādu darīt, kaut ko sliktu visu laiku izdarīt. Tomēr viņš min arī smagos apstākļus, ar kādiem bija jāsadzīvo daļai no viņa bērnības paziņām. Viņš skaidro arī iemeslu agresijai, kas nāca no viņa puses un kas bija vērsta uz apkārt tajo sabiedrību. Un tās iemesls, jāsaka, bija tīri psiholoģisks. Daudziem bērnības paziņā bija daudz trakāki apstākļi mājās. Tur mani mājās un nesita vai kaut ko tādu. Bija daudz draugu, kurus tur daudzīja. Agrāk arī par daudzām lietām nerunāja, kā tagad. Nebija tāds vārds kā kaut kādas skumjas vai domas vai bēdas. Tas izpaudās kaut kādās darbībās. Un nākot no tādām ģimenēm ar daudz traumām, kuras viņi nesaprata, ka viņiem ir ar dusmām pret pasauli, tā viņi izpauda savas emocijas. Tā kā es runāju, tās bērnības traumas, tās ģimenes, tā vide, tā apkārtējā vide, tas viss bija tā kā perfekta vide, lai notiktu tas, kas notiek. Daudz no bandas bija tehniski cilvēki. Līdz ar to mašīnu ātra un ērta uzlaušana un tai sekojošā aizdīšana, savienojot vadiņus, viņiem nesagādāja nekādas problēmas. Vakarā viss savācās kādā paģītī, iedzēra kaut kādu aliņu un visi plānoja, kuru vakarā ies, ko darīs pa nakti, kuru mašīnu noskatījuši jau aizdīs, vai ko nozags, vai kur uzlīdīs un kaut kādas metodas domāja, kā to izdarīt. Tās mašīnas atdzīves bija diezgan liela ikdiena. Daudz vēlāk dzirdēsiet arī par konkrētu organizētās nodziedzības piemēru. Jāpiebilst, ka līdzīga kriminālā vide tajā laikā bija visos mikrorajonos, tāpēc Ziepniekkalns nebija nekāds izņēmums. Tā bija tā tendence braukāties līdz beidzās benzīnas un vienkārši pārsvarā tā braukāšanās notika pa Ziepniekkalna mežu, un kad beidzās benzīnas vienkārši nodedzina mašīnu, tā kā ej mājās. Yeah. Viņš pastāstīja konkrētu mašīnas nolopīšanas gadījumu, proti, kad banda organizēja un vēlāk arī īstenoja kādu žiguļu nozagšanu no dārziņu apkaimes. Šī gadījuma sakarā jāpiemin, ka Elfs to
tolaik neko par konkrēto noziegumu pat nenojau, līdz ar ko viņam vēlāk negaidīt nāksies atbildēt bandas vietā. Staigājot pa dārziņiem, ja noskatīt vienkārši viens dārziņš, tur iekšā bija žiguls tajā dārziņā. Man draugi bija izdomājuši to žiguli aizīt par nakti. Viņi aizgāja to dārziņu, ielīd iekšā, uzlauž to žiguli, izzaga viss, kas tur bija vērtīgs, un vienkārši brauc tālāk. Viņi ar to žiguli aizbrauks kaut kādu pamestu dārziņu un paslēps tās mantas, ko tur bija nozaguši. Bet kļūda bija tāda, ka tas čalis vienkārši arī viņi atstāja pēdas pēc sevīm. Viņi tur izdemolēja un tur bija manām redzams, ka kaut kas tur notiek. Un tas dārziņš arī nebija baigi tālu, kaut kādu kilometru attālumā no tās vietas, kur viņi nozaga to mašīnu. Bet tie čaļi, kam piederēja tas spots, no kura viņi nozaga to žiguli, jau bija paslēpušies tajā vietā, jau gaidīja, kad viņi nāks pakaļ. Un viņi tā kā iekrita slazdā. Un ja suņiem tur stāvēja un tā tālāk, ka viņi ielīd iekšā tajā, un viņi jau saprata, ka kaut kas nav kā vajag, un tad beigās viņi no visiem stūriem izlīd ārā, tā kā sagaidīt viņus, un tad viņi vienkārši skrēja caur visiem dārziņiem pāri sētām lec un bēg no viņiem projām. Kaut kādi čaļi skrēja pakaļ pār tām sētām lec, un viņi ar citu žiguli jau apkārt brauca. Kaut kādu opi, kaut kādu 60 gadīgu kādu veču. Čalis ar platām biksēm vienkārši ar pārautām kājām pret kādām dzeloņdrātēm vienkārši skrēja projām, mēģināja aizbēgt pat tīru lauku viņam aiz muguras, brauca ar žigulis pakaļ, un tur diezgan besarīgi bija. Beigās viņi izlaida ārā suni, un tas suns vienkārši skrēja pakaļ un noķēra to čoku. Jā, viņam tur bišķī kājas paplosīja, un tā viņi arī noķēra, un pēc tam viņš pasāsīja, kas kā. Un tad jau ar mentiem visus pārējos paņēma. Tajā laikā mašīnu zagšana, kā jau minēju, bija diezgan ierasta lieta, no kuras cieta lielākā daļa Rīgas mikrorajona iedzīvotāji. Kā piemēru var nosaukt to, ka man čoma vecākiem auto nozaga pat divreiz, un tas kā reiz notika tieši Ziepniekkalnā. Mūsdienās šāda mašīna aizdīšanas kultūra ir praktiski pazudusi no kriminālās ikdienas, kas varētu būt saistīts kā ar kriminālās ielas kultūras izmaiņām, kā arī ar to, ka tagad mašīnas ir gandrīz ikvienam, un bijušie mašīnu aizdzinēji varbūt tagad koncentrējas tikai uz ļoti ekskluzīviem auto, vai arī jau sen pārkvalificējušies un strādā legālos darbos, pielietojot savus iemaņas produktīvākā veidā. Elvis atminis arī spilgtu gadījumu, kad sēdējis blakām jau nesen nozagtā auto, ko kriminālie čomi jau bija kārtīgi apstrādājuši, nogriežot jumtu un uzķūnējot to pa savam. Bija viens bērnīs paziņa, viņš bija nozadis žiguli kaut kad iepriekšējā naktī vai kaut kas tāds, un mēs vienkārši atnācām pie viņa ciemos, un viņam bija doma uzsēsīt no tā žiguļa bagiju. Viņš paņēma vienkārši brutāli cirvi, vienkārši nocirt nost jumtu tam žigulim. Rītī tā vienkārši brutāli rāva asi, visu nocirt jumtu, izņēma ārā durvis, piemetināja trubas gar malām, tā kā visi sasēdāmies iekšā, tur nebija ne drošības jūs, nekas vienkārši izvērdīts žigulis, vienkārši sarkans nocirst jumtu brutāli ar asām malām. Mēs braucām pa vienu ielu, rītīgi ieskrējāmies uz kaut kādu 80 un kaputs pārlidoja pār galvām visiem. Mēs visi apstājāmies vienkārši šokā, tas kaputs tur kaut kur aizlidoja. Tieši tajā spotā, kur mēs apstājāmies, tieši tajā brīdī no privāta mājas pa logu pīpē viens vecis, tā kā viņš tāds, o, tipa, negribat riepas nopirkt no manīm. Un tas čovas, kas bija pēc tūris, vai ne? Viņš teica, jo, davai. Un mēs iegājām iekšā, paņēmām tās riepas un sakrāmējām tās riepas, sabāzām visiem, tā kā priekšā žigulis bagijas bija pārbāsts ar riepām, tā kā. Un tad mēs braucām tālāk braukāties pa mežu, un tur bija ierakts kaut kāds leduskaps vai kaut kas tāds. Un mēs aizcērāmies ar riepu aiz tā leduskapja. Tas čovas nenovaldīja stūru, mēs vienkārši ieskrējām iekšā kokā. Tās riepas izglāba dzīvību, var teikt, jo mēs atstājāmies visi, un tās riepas vienkārši mums bija priekšā salikts, tāpēc viņas mūs pasargāja. Ja nebūtu tās riepas, mēs pret to nosirsto malu vienkārši būtu palidojuši. To, ka Ziepniekkalns bija bēdīgi slavens kā autozagļu un huligānu centrs, apliecina arī portāla Delfī raksts. Rakstā min to, ka saknes tam visam meklējams jau 90. Gadu sākumā, kad kādā daudzdzīvokļu pagalma pagrabā slēpās kāds policistu slepkavu grupējums, kā arī 2000. Gadu sākumā rajonā nogalināta vairāk uzņēmēji. Taču tā visa starpā minēts arī regulārās policijas fiksētās epizodes saistībā ar nodedzinātiem auto, kas atrasti Zepa meža biezokņos. Un tas tiešā veidā saistīts ar jau pieminēto Zepa bandu, ko pazina Elvis. Tāpat viņš pastāsta par kādu gadījumu ar elektrostaba aizdedzināšanu, kā rezultātā tika nodarīts daudz lielāks kaitējums nekā tikai staba nopostīšana. Mēs ejam gar elektro rūpnīcu Ziepniekkalnā, tur tie elektro vadi, skatāmies, kaut kādas riepas stāv, vienkārši ļoti daudz, vienkārši izmētās kaut kādās valkā, kur izmest kaut leduskapi, vēl vis kaut kas. Vienkārši visiem ideja vienkārši šalikt apkārt tās riepas, apkārt tam elektro stabam koka un vienkārši aizdzināt. Pēc tam sāk degt vienkārši viss, mēs skrienam un no tālumu skatāmies kā milzīgs blīkšs, vienkārši uz Ziepniekkalnu elektrību tajā dienā pazuda. Pirms mēs pievēršamies gadījumam saistībā ar kādas citas jau reāli bruņotas un brutālas bandas šokējo
notiekošo aktivitāšu atspoguļojumu tā laika presē, Elvis noslēdz Zepa bandas tēmu, pastāstot par savu kriminālo paziņu un čomu tālāko likteni, un to, ka lielākā daļa šobrīd jau sēž cietumā, kā arī atklāja šokējošu stāstu par vienu no čomiem, kurš alkohola reibumā pastrādāja nežēlīgu slepkavību, atklājot šausminošas šā nozieguma detaļas. Augot vecākam jau tu jau sāki filtrēt vairāk un saprat, ka tiem cilvēkiem labāk nevajag pīties un tu vienkārši saprat, ka var dzīvot savādāk. Nē, bija arī gadījums, kad čalis sēž cietumā joprojām par slepkavību. Kaut kāds gadījums vienkārši atdzēršies čaļi, kaut kāds veids, laikam viņus pa gaiļiem nosauc, tad viņi arī vienkārši aizgāja ciet, viņi tur bija narkotikas salietojušies vai kaut ko. Viņi piekāva un beigās čalis uztaisīja rozīti un pārgriezīja brīkli. Un turpatās arī kaut kādā sniegā apraka viņi un to čali tur meklēja un pēc laika tikai atrada. Jā, tas čalis mēģināja tur beigt projām, laikam savu darbu vietu vēl apzaga un beigās iebrauc nozaga naudu, beigās ar to visu mašīnu iebrauc iekšā grāvī un tā arī viņi paņēma ciet par to visu. Starp bandām, kas konkrētajā laika periodā darbojās Ziepniekkalnā, bija arī Petrovu banda. Bandas vadonis bija kāds Vladimirs Petrovs, kurš tobrīd nesen bija izcietis cietumsodu par slepkavību. 2000. Gada sākumā Ziepniekkalnā viņa banda veica uzbrukumu kādam uzņēmējam, sašaujot tos sejā un nolaupot 18 000 ASV dolāru. Pārsteidzošā kārtā uzņēmējs palika dzīvs, tomēr zaudēja vienu aci. Jāpiemin, ka pēc bandas aizturēšanas 2001. Gadā pie tās dalībniekiem tika atrasts plašs klāsts ar šaujamieročiem. Tostarp gandrīz 0,5 kg sprākstvielu. Interesanti, kam ties bija paredzēts sprākstvielas? Konkurējošo bandas locekļu iznīcināšanai, uzspridzinot to mašīnas vai uzlaižot gaisā viņu dzīvokļus vai tomēr kam citam, kā jums liekas? Bandas līdera Vladimira Petrova liktenis izvērsās bēdīgi, jo tajā pašā gadā pēc aizturēšanas viņš savā kamerā tika atrasts pakāries. Kopumā viņa bandas kontā bija 2 slepkavības mēģinājumi un gandrīz 20 bruņotu laupīšanu Rīgā un visā Latvijā. Situācija uz ielām Ziepniekkalnā atmins arī Elfs, kuram bija pat izstrādāti savi triki gadījumam, ja kāds viņam uz ielas ar nazi vai ieroci gribētu aptīrīt kabatas. Tas bija laiks, kad pēc tumsas iestāšanās uz ielas labāk atrasties nebija ieteicams. Un, man bija 2 maki, principā viens man bija, kur man bija tā pusdienas nauda līdz skola, un otrs man tur pāris kaut kādi santīmi bija iekšā tajā makā. Vienu maku es bāzu apakšbiksēs arī telefonu un tā tālāk. Un tad, principā, kad man sanāca saskarties ar viņiem, es atdevu vienmēr to maku, kas bija fake maks. Viņš atzīmē arī konkrētas vietas, ap kurām Ziepniekkalnā labāk bija apiet ar līkumu, jo tieši tajās notika visaktīvākā gopņīku darbība. Un tās pēc viņa vārdiem bija vecajā Ziepniekkalnā, pie viestītas Brigita, kā arī vienā citā apvidū, par ko tūlīt mēs runāsim. Jā, bet bija vairākas reizes, kad es biju skrējis projām un arī aizmuts no urļakiem, tā saucamajiem. Man pat vienreiz bija gadījums tie paši krievi, urļiki, kas mani apzaga. Pēc gadiem vēlāk es biju vienā balītē ar viņiem, tā kā, protams, viņi neaizsarās mani. Bet es zināju, ja jūs man telefonu nocigāt toreiz, un tad nie, viņš šil. Protams, jā, katrs kā mācēja tā izdzīvoja, tā kā. Viņš izskaidro arī to, kas tad ir mainījies tagad, un kāpēc telefona zādzības un gopstops kā tāds ir palikusi vien kā tā detaļa no pagātnes. Es domāju, ka 90. Gadu beigās, 2000. Gadu sākumā visos mikrorajonos bija līdzīga situācija. Agrāk bija telefona zagšana un naudas zagšana, tā bija tā kā ikdienas lieta, principā, ar ko saskārās cilvēki. Tagad, liekas, vairāk tā nenotiek, vismaz neesmu dzirdējis. Tagad arī telefoni, man tā liekas, ir tā, ka tu vari viņus nobloķēt, viņus nevar vispār vairāk dabūt vaļā. Un tā bija norma, tā kā, ar ko bija jāsamierinās, tā kā katrs kā mācēja tā tika galā. Gopstop sakarā jāpiemin, ka viens no rajona kriminālā līmeņa simboliem tajā laikā bija naktsklubs Fakultāte, par kura darbību neskaitāmas reizes vietējie iedzīvotāji sūdzējās policijai, kā rezultātā tā telpas un apkārtne atradās pastāvīgā policijas redzeslokā. Tāpat netālu no kluba pastrādāts arī slepkavības un regulāri piekaut cilvēki. Noticis arī tā saucamais Gopstops. Faktus par slepkavību piemin arī Elfs un pastāsta detalizētāku informāciju. Agrā bija tās klubs Fakultāte, un tur bija daudz gadījumu dzirdēt, kad nosis cilvēki. Dzirdēt, kad pie miskastēm kaut kur kaut kāda līdzi paslēpa, vai katru vakaru tur, kad kaut kas notika, vienmēr tur kāds pizdījās, tur apsarga arī izlādējās, atbrauca, vienkārši ņemt, tas bija for fun atnākt, vienkārši kaut kāda kautiņa vidū, vienkārši nevis palīdzēt, bet arī vienkārši atpazīt kādu un braukt projām. Un bija viens gadījums, kad sadūra vienu čali, un viņš nāca, viņš dzīvoja 9. Stāvā, un nevis brauca ar liftu, bet tajā šoka stāvoklī kā
kāpu pa kāpnēm augšā, asitējies par sienu. Tur nākamajā dienā varēja redzēt līniju asiņaini, kas iet no 1. Līdz 9. Stāvam. Un viņš klauvējās pie durvīm, zvanījās, un viņa sieva domāja, o, viņš atkal ir piedzēries un nelaid viņu iekšā. Un tad viņš arī pie tām durvīm tur patās arī nokrita, un pat cik viņa neielaid iekšā, neviens nesaprata, tajā brīdī arī nomira. Un pēc tam tas mans bērnības draugs nākamajā dienā no rīta vienkārši viņš tieši ieraudzīja tā kā viņa līķi tajā paģītī, un viņš uzvanīja mentiem, un tā beidzās tā kā. Arī internetā atrodam tā laika raksti, kuros vietējie iedzīvotāji masu medijiem satraukt ziņo par bandu, kas uzdarbojas naktsklubu tūmā. Pievienot gadījumā nocisto puisi pie mājas ieejas un to, ka pie kluba esošajā pagalmā regulāri tiek piekauti cilvēki un atņemts viņu mantas. Upuri sista līdz bezsamaņai un viņiem pat nozagtas drēbes. Ļoti spilgti konkrētais klubs tiek raksturots tā laika masu medijos, citēji, ar milzīgu zaļganu briesmoņu galvu, kura atvērtā rīkla tiec sapēst pirmā stāvā dejo. Sevi parāda klubs fakultātes Ziepniekkalnā. Arī kluba sienas izgrazno asiņaini ķēmi. Tiem līdzīgus var atrast arī narkomonu zīmējumos Narkoloģijas valsts aģentūras centrā. Kā par vienu no Ziepniekkalna kriminogēnās vides pieauguma galvenajiem iemesliem Elfs min sociālo namu parādīšanos. Sociālajie nami ir vairāku daudzstāvēku komplekss netālu no Ziepniekkalna mežu Mego. Komplekss tika celts aptuveni 2005. Gadā. Tajā valsts piešķīrus dzīvokļus gan daudzbērnu ģimenēm, gan citiem trūcīgiem cilvēkiem, kurus Starpā ir arī tādi, kas mīl lietot apreibinošas vielas. Tāpat aculiecinieki stāstījuši, ka nama iemītnieki stiepuši ārā elektriskās plītis, ko nodevuši tuvējā lombardā, lai naudu vēlāk varētu nodzert. Tāda kontingenta dēļ šajā apvidū bieži notika kautiņu un citas nekārtības. Taču pēdējos gados situācija ir nedaudz uzlabojusies. Elvis pastāst vienu piemēru no savas pieredzes, kur netālu no konkrēto namu tūmā esošā nošņika viņam sanācis konflikts ar pāris cilvēkiem. Kā rezultātā viņš un viņa brālēns tika piekauti. Un kāds visai kurios notikums atgadījās beigās, kad viens no zagļiem centās tēlot palīgu un glābēju, kas šķitīs pat ļoti komiski. Principā ārā naktī vispār nebija ieteicams iet ārā Ziepniekkalnā tajos gados. Vienreiz nācām no tusiņa, tā kā bijām diezgan iedzēruši un ar brālēnu nācām. Un šo bija diezgan iedzērs, tas tā mazāk bišķīt. Mēs gājām gar nošņību Ziepniekkalnā pašā centrā. Un mums pretī nāc kaut kādi čoki, tādi, nu, 40 gadīgi apmēram. Viens uzgrūdās man virsū, o, ķipa afigenie reperi, blālā, kaut ko man vēl bija tā kā tupakam lakats priekš, to reiz apsies, tā kā platās biksēs un tie laiki. Es teicu, nē, nē, viss kārtībā, mēs gājam tālāk. Es sapratu, ka nav labi, un es brālēm teicu, vai skrienam. Mēs sākām skriet, tā kā brālēns bija diezgan iedzēris, tā kā es beigās paskatījos aiz muguras, un viņi jau spārdīja visi no visām pusēm. Kaut kādi seši cilvēki apkārt viņu galvē, principā, sastājās, vienkārši spārdīja viņu galvu, un man tajā brīdī vajadzēja norēģēt bišķīt savādāk, bet es pataisnām pieskrēju klāt, ja iesitu vienam, un pēc pāris sekundēm jau es arī biju uz zemes, un tā kompānija sadalījās tā kā pa diviem. Vienu viņam spārdīja galvu, vienu man spārdīja galvu, un tas viss beidzās ar to, kad viņi aizgāja projām visi, un no nošņika iznāca ārā kaut kāds čigāns, tāds 45-50 gadīgs tāds. Un viņš tāds, o, kas ir notiek, blālā, piegāja pie man brālēm, sāka viņu celt augšā. Un ceļot viņu augšā vienkārši pa kabatām, jau uzreiz pa taisno gāja, jo visi ņēma ārā ar telefonu atslēgas, vienkārši bāzes kabatās. O, bračiņ, o, kas jums ir notiek? Es vienkārši jau gulēju zemes un to skatījos, tā kā. Un beigās viņš pienāca pie manīm klāt, piespied man pie sienas, tā kā pielika pistoles, nezinu, tā bija īsta pistole vai gāzeni, vienkārši pie sejas un teica, tā, kas tev te ir, un man pa kabatā izložņāja visi. Un šo paņēma man telefonu, izvēlēja kārā simkarti, atdeva man simkarti, man atpakaļ, paņēma atslēgas, noņēma nost atslēgas, atdeva man dzīvokļa atslēgas, paņēma tikai breloku un vispārējo naudu paņēma. No mūsu paciņas vienkārši iedeva divas cigaretes, ņemiet uzpīpē, un beigās viņš piegāja klāt pie brālēna un piecēla viņu kājās un vēl šitā ten mūsu veida pa ielu, o, es jūs pavadīšu līdz mājām, es saku, nē, pisies projām, tikai. Tad mēs brālēm beigās ir sasist, vispār neko nesaprotot, uzpīpējām, atvadījāmies un aizgājām mājās. Tā arī mēs vēl cilvēkus pēc tam neredzējām. Naids latviešu un krievu starpā bija salīdzinoši aktuāli 2000. Gadu pirmās puses problēma, it sevišķi Rīgas mikrorajonos, kur nereti notika kautiņi, kas balstīti uz nacionālā pamata, un lielākā daļa, protams, alkohola reibumā. Spilgtu piemēru min arī Elfs, kurš reiz savā latviešu draugu kompānijā atpūtās vietējā nošņikā, kad tiem piesējās krievu tautības kompānija un par strīdu iemestu kļuva tobrīd nesen notikušais valodas referendums par krievu valodu kā otru valsts valodu, kas notika 2012. Gada februārī. Es nezinu, kāpēc mēs vispār paši tur gājām.
ejam, bet tur varēja atrast tikai nepatikšanas. Mēs sēdējām tur riktīgi urļi kaut kādā pie otra galda, vienkārši arī sēdēja dzēri kaut ko. Viņi vienkārši skatījās laikus mums, es jau jūtu to vibe, ka kaut kas nav kā vajag. Un ar riekstiņiem vienkārši mētāja pa mums kaut ko un prasīja, tikai vai mēs balsojām vai nē. Beigās mēs izgājām ārā uzpīpēt un es teicu, davai ejam projām no šejienes. Un viņi redzēja, ka mēs ejam projām, sāk mums sekot. Tad mēs arī sākām skriet, viņam sāk skriet pakaļ, mēs ieskrējām iekšā paģītī, uzbraucām augšā, tieši kur dzīvoja tā kā viens no draugiem, kas bija ar mums tajā dienā kopā. Viņš bija diezgan iedzēris, un viņš tieši mājās aizsīja remontu, un viņš tos vecos čuguna radiatorus tieši bija mainījis, un vēl vecie stāvēja istabā. Viņš vienkārši atvēra vaļā logu, un viņš no 9. stāva vienkārši to radiatoru pa viņiem meta. Kaut kādu metru attālumā no viena no viņiem tas radiators ir nokrita, vēl palēdz gaisā, tur divu savu augstumā bez mazai pārējie, kas tur nedzīvoja, tā kā viņš brāli ieskrēja iekšā, mēs pārējie tajā paģītī vienkārši gaidījām, kad mēs varēsim iet mājās, kad viņi iesies projā. Mēs skatījāmies pa logu, un tur vairāk neviens nebija. Čil, mēs varam iet mājās, un mēs nobraucām lejā, izgājām ārā pie paģīša, bet viņi bija paģītī gar stūriem paslēpušies visi. Tad mēs vienkārši skrējām paģītī iekšā, un viens šoks man degunu priekšā izcirta durvis ciet, un tur bija kods, un es sāku spiest to kodu, un es jau jūtu, man no muguras jau sāka dauzīt. Mums bija meitene līdzi, kas bija stāvoklī, un viņi izskrēja ārā, un tie urļiki domāja, ka tā ir mana meitene, tā kā viņa stāvoklī, un tad viņi beidz mani sist, un beigās viņi pateica, o, tas daļa tā čoka, kurš to radiatoru meiti, mēs viņu atradīsim, un tā viss beidzēs. Tā laika masu mēdījos ir atrodams raksts, kurā minēts konkrēts latviešu un krievu naida piemērs, proti, ka kāds 18-gadīgs krievu jaunietis piekāvis savu vienaudzi tikai par to, ka viņš uz ielas ar draugiem runājis latviski. Un šādu piemēru tajā laikā bija daudz, un taisnības labi jāpiemin, ka nevienmēr uzbrucēji bija krievalodīgie, jo netrūka arī ierēbuši latvieši, kas kādu piekāva vai konfliktēja tīri nacionālā naida dēļ. Ja tagad metālisti kopā ar reperiem var sēdēt pie viena galda un mierīgi iedzert aliņu, pat neņemot vērā to, ka vienam patīk reps, bet otrs klausās metālu, tad agrāk tāda mierīga pasēdēšana reperu un metālistu vai skinheadu starpā vienkārši nebija iespēja. Agrāk šīs kultūras savā starpā burtiski karoja un bija ienaidnieki. Reperis tā vienkārši uz ielas nevarēja paiet garām skinheadu vai metālistu baram un otrādi. Arī Elvis atminis tā laika konflikts ar skinheadiem. Ja tu esi reperis un tu ieraugi metālistu vai skinheadus, tu esi automātiski ienaidnieks. Principā vienmēr tas bija kaut kāds kautiņš vai kašķis, nekad tas nebija mierīgi. No skinheadiem bija daudz bēgts. Ja īpaši viņiem nepatika, ja tev bija kaut kāds kamuflāžas biks plats, tas bija vispār likās, ka tā ir tā kā ņirgāšanās par viņu kultūru vai kaut kas tāds. Jā, skinhead zemnieku agrāk bija ļoti daudz izteikti, metālisti arī. Tur agrāk, kur asoties trolejbus, tur pie Maksimas pašā galā, pie 16 stāvenēm, tam diviņu mājām. Tur pārsvarā bija tas spots, kur skinhead tusējās un atkal te pie Meža Zemniekkalnā, pie Mega, pie 40. galiņa. Tur atkal bija metālistu vairāk tas viss moments. Ziepniekkalnā 2000. Gadu pirmajā pusē bija arī savs reperu kvartāls, jeb sauksim to par Ziepniekkalnu Bronxu. Tas atradās tā saucamajā vecajā Ziepniekkalnā un tajā pastāvīgi tusējās kompānijas, ģērbušās platās reperu biksēs un skaļi klausījās rep mūziku, kā arī freestyloja. Kvartāla nosaukums bija Ill Street, kas saistīts ar kvartālam blakus esošo pārtikas veikalu, kur reiz rotāja izkārtne Wall Street. Ar laiku uzraksts nedaudz nodila, kā rezultātā bija izlasāms Ill Street. Tā arī visu tūmu esošo pulsēšanās vietu iesauca, kas pat arī izklausās diezgan gangsta, piekritīsiet. Tieši konkrētais kvartāls un tajā notiekušā dvižuha Elfam, esot vēl pusauģu gados, radīja interesi un mīlestību pret hip-hop kultūru, līdz ar ko viņš sāk ģērbties kā reperis un tikpat ātri vien pats kļuva par tādu, sākot rakstīt savus pirmos tekstus un ierakstīt tos audio formātā. Kā viņš pats atzīst, tad Ill Street kvartālā notiekušais viņam atgādināja ASV gangsta repa mūzikas videoklipus, kas radīja viņam vēlmi tuvāk iepazīties ar šo hip-hop cienītāju brālību. Bišķi tas toksisms, ka tev arī jādzīvo bišķi to kriminālo dzīvi, tu pat pats to gribēji, pats to domās kultivēji, ka tev vajag būt kaut kādam straglam. Tu gribēji dzīvot to, ko tu redzi klipos, tur ļoti ietekmējies no tā vecajā Ziepniekkalnā Ill Streetā. Tur man likās, ka tur notiek tas, ko es redzu klipos, un es arī gribēju būt daļa no tā. Tāpēc jā, ar laiku sapazinos ar cilvēkiem no turienes, un tur bija freestyle tusiņš, visi repoja uz ielām, kaut kāds boombox, un bija tiešām tā noskaņa, kad tu dzīvo šeit Latvijā, bet tev bija tāda sajūta, ka tu arī esi kaut kādā New Yorkā un tur notiek viss hip-hop tusiņš. Tas ļoti tāds harizmātisks viss pasākums likās. Man arī maziņiem, kad es biju, man likās, ja tu esi repers un ģērbies platās biksēs, tad tev arī ir jārapo un jātais muzonis, tāpēc arī no agrām dienām man pienāca tas moments, viss repers, tā kā man vajag repot, man vajag dzīvot to dzīves stilu un...
Ziepniekkalnā bija ne tikai savs repa kvartāls, bet arī sava reperu skola. Turpat vecajā Ziepniekkalnā, kurā mācījās pilnīgi visi no pieminētā Ill Street kvartāla un arī pats Elfs. Skolā dominēja reperu ģērbšanās stils, taču jaunajā Ziepniekkalnā, kur Elfs dzīvoja, viņš bija viens no retajiem ar šādu ģērbšanās stilu. Tādējādi ar savu radošo darbību un dziesmām lēnām ietekmēja ģērbšanās stilu un mūzikas gaumi arī savu bērnības čomu starpā. Tai skaitā arī starp jau pieminētajiem Ziepniekkalna bandas biedriem. Arī agrāk pret platām biksēm ļoti traki izturējās, vienmēr omīts, božumuj, tur teica cilvēkam. Un tā kriminālā puse, kas jaunajā Zepā notika, bija principā man bija divi tusiņi, bija tusiņš, kas notika manā skolā, 47. Kurā es augu, tā bija tā kā reper skola tajā laikā, jo visi no Ill Street Old Zepa, principā lielākā daļa arī mācījās, 47. Tā bija tā kā reper skola. Vienmēr gaitiņos visi staigāja platās biksēs, klausījās muzo un kaut ko freestyloja sarbīžos, un tur bija tas hip-hop tusiņš, un tad jaunajā Ziepniekkalnā atkal es biju tāds viens no retajiem, tās maziņš reperis, kurš staigāja platās biksēs un influencēja arī tos bērnības draugus un paziņas. Tā kā viņi arī tur sāka staigāt platās biksēs, klausīties hip-hop un daudz pat tur vienkārši paģīšos ar tetuvēs, jo tetuvējums nopirka tintas burciņu, paņēma adatu vienkārši un bliez kaut kādas vūtangas un vēl Rough Riders MX tetuvējums. Un paldies Dievam, kad es nekad neuzstuvēju savu neko tādu. Elfs lieliski definē tā laika repa rīmu rakstīšanas moto proti – repo par to, ko izdzīvo. Attiecīgi agrāk bija žostkākas lirikas, jo rajona dzīve bija trakāka. Tu repo par to, ko tu dzīvo, pat cik viss apkārt bija kriminālāks un apstākļi bija kriminālāki, arī repa dziesmas un arī lirikas attiecīgi bija daudz žostkākas un daudz vairāk bija stāsti par to visu kriminālo pusi. Tā burvība, ka tu neredzēji to, it kā viss bija krimināli, bet tev pat tā kā bija tā kriminālā romantika, kaut kā tev pat patika tas, jo tev mājās nebija labāk, tev draugiem vēl ģimenēs bija vēl sliktāk, tu biji, kur tu biji, tu klausījies tos 90. Gadu vecos Wu-Tang Onyx klipus Cypress Hill, un tev pat kaut kādā veidā patika tas viss. Sabiedrības pieņemšana, tu gribēji iederēties kaut kā savā kompānijā, un bez mazā, ja tu uzsaisīji kaut kādas sūdzes lielākas un izprukas sveikā, tad tu kaut kā savu līmeni paceli tajā visā. Paldies, ka noskatījāties šo video. Tā bija daļa no mūsu mikrorajona vēstures, un situācija prestižākos rajonos noteikti ne tu nebija tik traka. Bet kā jums liekas, rakstiet komentāros. Visu labu! Padarīt savu eksistenci labu, sirds saka, dar ko mīlu, bet traucien dabūt darbu. Es būšu populārs tik pēc savām bērēm, bet visiem izdērēšu savu mūžu šajā spēlē. The fuck, man! Manam terapistam vajadzēja terapijas pēc man...